apspināja jauno ministru kabinetu, līdz ar to sāks darboties jauna koalīcija, un varbūt es gribētu pakomentēt, kā tad pēc mana skatījuma tas darbs ir noritējis, ar kādiem rezultātiem, un kas tur varbūt arī gaidāms ir. Nu, vispirms, pirmajā tikšanās reizē, kad ZZS tikās ar Straumes kundzi un ar vienotības vadību, jautājums bija ļoti skaidrs, vai tiek veidota jauna koalīcija un valdība no baltas lapas, jeb arī tā nav balta lapa un ir tātad jau kaut kādas iestrādes, kaut kādi apsolījumi, kas kuram būs, kas kuram nebūs. Un tā bija pateica, ka viss no baltas lapas. Kā vēlākā praksa parādīja, tad nu, nekāda balta lapa nebija. Un kas to pierāda? To pierāda sekojošais. Nu, tad katrai no partijām bija kādas prioritātes, ja pirmā prioritāte, otrā, par atbildības sfērām. Nu, sāksim, varbūt, Nacionālā apvienība. Ja. Viņiem tad pirmā bija kultūra, to viņi tad saņēma. Otrā bija prioritāte, bija tātad, tā tieslietas, to viņi saņēma. Un trešā prioritāte viņiem bija vai nu vide vai ekonomika, un viņi to saņēma vidi no diviem variantiem. Tātad, faktiski, rezumēja tāds, ka pēc atbildības sfēras sadalījuma Nacionālā apvienība saņēma visu, ko viņi gribēja. Un arī, ja runājam par personālijām, tad arī visas personālijas, ko viņi piedāvāja, viņas tika akceptētas, lai arī starp piedāvātajām šobrīd jau valdībā apspinātām personālām bija arī strīdīgas personālijas. Nākotājā šeit ir reforma partija. Tad reforma partijai, kā pirmā prioritāte faktiski bija ekonomika, to viņi saņēma. Kā otrā prioritāte viņiem bija ārlietas, to viņi saņēma, un kā trešā prioritāte bija iešlietas, to viņi saņēma. Līdz ar to viņi saņēma visu, ko gribēja. Vienīgais viņiem bija jāatsakās no Pauļuta, bet nu, viņu aizvietoja Vjačeslavs Dombrovskis. Jā, nu tas vienīgais, ko viņi nesasniedz. Tā kā, ja Nacionālā apvienība saņēma 100% rezultātu, tad reforma partija saņēma, teiksim, nu, 90%, var teikt tā. Par vienotību. Vienotība gribēja premjeru viņi saņēma. Vienotībai Saeimas speakers, to viņi saņēma. Vienotībai finansu ministrs, to viņi saņēma, ja? Kas nu vēl bija vienotībai. Kas tur vēl bija vienotībai. Tā. Vienotībai satiksmes ministrija, to viņi saņēma. Vienotībai izglītība, to viņi saņēma. Vienīgais, ko viņi negribēja, ja, bet otrādi, ja, visi kaut ko gribēja, bet viņiem bija kaut ko, ko viņi negribēja. Tā bija veselība, no to viņi bija spiesti paņemt. Ja. Tā kā var un pie tam personālijas, visas personālijas tika pieņemts, tā kā nekādu noraidījumu nebija. Tā kā nu var teikt, ka tomēr, kad vienotība dabūja 100%. Nu un visbeidzot ZZS'am pirmā prioritāte bija zemkopība, to viņi saņēma, otrā prioritāte bija vide, to viņi nesaņēma. Un trešā prioritāte bija humanitārais bloks atkarībā no tā, kā veidojas koalīcija, tur nekādu uzstādījumu atšķirībā no citām partijām, kurām arī bija pa trešo prioritāti, un citām bija prioritātes. ZZS bija atvērts šai diskusijai, un lai arī viņai tika piedāvāt izglītības zinātnes ministrija, bet
To ZZS nevarēja ņemt tā iemesla dēļ, ka ZZS piedāvāja stiprinot budžetu pilnīgi citu pieeju finansējumam izglītībai. Tātad pirmkārt jau skolotāja algas bija cits piedāvājums, vēl lielākas algas. Finansējums izglītībai kopumā arī bija piedāvāts lielāks, finansējums zinātnē arī bija piedāvāts lielāks, un tad iznāca tā, ka ZZS ministrs kļūst par izglītības ministru, un tad viņam iznāk, ka viņam ir jāizstāv tas budžets un tā politika, kas ielikta stiprinot budžetu. Ja? Tad nevar būt tā, ka balsoja pret un tagad it kā jāizstāv. Ja jābūt ir opozīcijā iekšējā, tas atkal nekam nedara. Tā kā atteikšanās no izglītības zinātnes ministri bija loģisks, tāpēc, ka ņemot izglītības zinātnes ministri, iznāca, ka jābūt opozīcijā, iekšē opozīcijā, koalīcijā, kas, tā nav jēgas iet koalīcijā. Ja uz sākotnēji jau veidots tiek uz iekšējās opozīcijas. Tad šim te. Tā kā var teikt, ka ZZS saņem 50% no tā, ko gribēja, un kā jūs redzat, tad ja vienotība saņēma 100, nacionāļi saņēma 100, reforma partija 90%, tad ZZS 50, tā kā var teikt, kas vienreiz apspina, ka nekāda balta lapa nebija, ka vienkārši tas ZZS šobrīd status ir pieaicināta pie vecās koalīcijas, lai, tā teikt, aizlāpītu netrūkstošās balsis tai brīdī, kad tā vai cita koalīcijas partneris nebūs vienis prātis ar vienotību. Tā, faktiski, tā tas ir. Vai šī valdība būs savā darbībā lemtspējīgāka nekā Dombrovska valdība pēdējā no 11. gada? Es domāju, ka būs lemtspējīgāka un būs stabilāka. Jo parādījies ir jauns pragmatisks partneris, ZZS, kura nekad nav stādījis nekādus ultimātus, bet centusies realizēt to politiku, kādu ir solīta vēlētājiem, un vienmēr centusies pierādīt, kāpēc šāda veida politika ir pareizāka nekā kāda cita politika. Jā. Un pierādīt ar argumentiem, nevis ar ultimātiem. Kas attiecas par, man jautāt par zaļās partijas ultimātu par vidi. Tas bija zaļās partijas tāda prasība, kas pāriem partneriem, ka viņa tik kategoriska bija pārsteigums, un par to nebija iepriekš nekas teikts. Bet, kā jūs redzat, zaļā partija pēc tam piekrita, kad no vidis tomēr viņi var atteikties un piekrist aizsardzībai. Tas bija zaļās partijas lēmums vienā gadījumā, ka obligāti vajag, citā gadījumā, ka var aizvietot arī ar aizsardzības atbildību par aizsardzības jomu, un tālāk es negribu komentēt, tas jājautā jau šīs domu maiņas zaļai partijai. ZZS izvirzīja vairākas, pēc manām domām, ļoti būtisks priekšlikumus koalīcijas veidošanā. Viens no tiem priekšlikumiem bija, ka visas jautājumas, kas uz šīs koalīcijas un valdības veidošanas brīdi ir zināmi, kur domas jau dalās, ka tos jautājumus visu atstāt ārpus lemšanas līdz vēlēšanām. Tos jautājumus neliem. Tātad Straujums kundze šādu pieeju atbalstīja, arī vienotība šādu pieeju atbalstīja, un man ir prieks, ka faktiski šīta pieeja ir ne tikai formāla atbalstība, bet arī pēc būtības. Un jācer, ka tie strīdīgie jautājumi, kur viedokļi nesaskan, viņi ir identificēti šobrīd visi, viņu nav daudz, kā tas bija iepriekš zināms, kuri tie ir, ka tad viņi arī ies uz, tad viņi arī tik netiek aiztikti, netiek aiztikti. Tas, es domāju, ir ļoti, ļoti pareizi un saprotami.